es biju aizvakar un vakar. Es biju Ogrē un tur notiek tāda apmācība, kad veicat dziedināšanas kursu. Un es zinu, ka mums cilvēki, mēs esam, it kā mēs, ja arī mēs esam stipri, bet, diemžēl, tā mūsu dvēselīte ir kaut kur, viņai ir kaut kur, kāda sāpīte kaut kur iekšā. Un tad es mācījos, un šī tēma, šoreiz mācījos, tā bija tāda nopietna tēma, tā bija Sātana taktika. Kā Sātans vispār ar mums, apēst. Mēs jau varbūt zinām to un pazīstam, bet šeit varbūt drusku savādāk paskatījās. Tas varbūt ir tā kā skolā, kad viens skolotājs tev stāsta, kā man bija ķīmija. Man bija tur tā kā pamatskolā, bija skolotāja, viņa man mācīja ķīmiju, un es tāda sajūta, ka es viņu nesapratu, un tur knapi trīnieku dabūju, un aizgāju vēlāk mācīties uz bulduriem, un es domāju, bet tā ķīmija taču ir ok, tur ir pavisam savādāk, tāda saprašana bija. Tad es drusku pieskaršos. Te ir tā kā... Sātana taktika. Ir tāds humors, ja velns tev atgādina, tad grib atgādināt pagātni, tad tālu, kāds tu biji pagātnē, tad atgādina viņa nākotni. Ir tāda lieta, ka velns nav visur esošs. Viņš, ir kādreiz cilvēki, viņi saka, pie manis piestājās velns, bet velns nav visur esošs. Viņš ir arī tāda garīga būtne, bet viņš nav, visa para ir dievam, bet velns ir ierobežots laikā un telpā. Kā es kādreiz saku, viņam nav motocikla, un viņš nevar tā būt tur. Kas piestājās, viņi ir ļaunie gari, tie, kas ir kritušie eņģeļi. Un tad vienmēr, ja sākas kā kaut kāda atmoda, tad darbojās Sātans, jā, viņš ir tā kā sardzē, un ja kādā draudzē, vai kaut kur, vispār arī pilsētā Latvijā, vai kaut kur sākas atmoda, tad tā kā pirmais reaģē Sātans. Un mums ir vienmēr arī jāatceras, ka mūs vēro garīgā pasauli. Garīgā pasaulē mēs to vēlamies vai nevēlamies, mēs vienmēr esam viņu redzes lokā. Uz mums skatās gan Dievs, viņš redz mūsu sirdi un visu par mums zina. Gan arī skatās šie ļaunie gari, kas ir Sātana kalpi zemes virsū. Un viņi arī mūs pēta un skatās, un viņi ļoti labi zina mūsu vājās vietas. Te bija arī tā, ka viņi tieši iedarbojās uz tām vietām, kur mūsu dzīvē, kad mēs bijām bez Dieva, ka mēs nebijām atgriezušies, tad viņi tieši uz šīm sāpīgajām vietām iedarbojās, uz mūsu vājajām, jo viņi zina viņas. Un tur atnāk dažādi tā kā sajūtu līmenī, un tādu uzbrukumi, vai arī kaut kādas darbības. Sātans arī nevar lasīt mūsu domas, izņemot tās, ko viņš mums ir iedvesis pats. Un vēl kādreiz arī evaņģēlistiem ir tā, ka evaņģēlisti iet, un ja viņi nav lūguši, par šo evaņģelizācijas pasākumu, tad ir vispār ļoti grūti, jo ir tādas teritorijas, kuras ir tieši Sātana tā kā teritorija. Jo to mēs arī lasījām, mums ir tāda lausa grāmata, kur viens ticīgais svētājs izgāja no savas celles, un viņš iegāja tādā teritorijā, kas bija kaut kādi
Nu, tur, kur ļoti daudz ļaunie gari bija pulcējušies, un kur bija viņa uzturēšanās vieta. Un tad viņi viņu tur dažādi mocīja un sita, jo ļaunajiem gariem ļoti liels spēks ir. Un ja tu, nu, neesi tā kā pienācīgi lūdzis un ieeji viņu zonā, viņu teritorijā, nu tad ir tā kā ir. Mums ir ļoti svarīgi ir lūkšana, ka mums ir jāstāv lūkšanās, jo lūkšanas ir mūsu garīgā cīņa, bez tās mēs nevaram nevienu dienu, un kā mēs arī zinām, ka lūkšana ir spēcīgāka, ja mēs esam arī gavēņos. Nu, mēs to arī šajā draudzē praktizējam un mēģinām, un tad ja tu esi uzvarējis šo gavēni, teiksim, tev ir izdevies. Nu, arī, nu, ja tu, piemēram, zaudēji vakarā, nu, kā man bija, nu, kad es centos divas dienas, nu, to vienu dienu izturēju, bet otrā dienā vakarā, tik ļoti runāju tas leduskaps, nu, ka tur tajā leduskapī ir, nu, saldēts mēlenes man bija, es pierakstīju vēl tādu, un tad tur vēl kaut kas, un vispār bija tā, ka, nu, jā, kad es, ka neizturēju to, bet nekas es cīnīšos atkal, nu, es nepadošos. Tā, un Sātanam vienmēr ir tā, ka viņš maldina mūs. Viņš ir tā kā tāda migla, tā kā tāda, nu, maldinātais gars. Viņš mums stāsta kaut kādas lietas, kaut kādas atgādina, un viņš grib iedvest mums to, it kā tā mums būtu vai no Dieva, vai mūsu pašu kāda doma. Un viņš stāsta tādas sliktas lietas, nepareizas lietas. Un kā viņš arī darbojās, tad tas ir mūsu domās, pa pārsvarā. Nu arī fiziski, ja mēs tur ieejam viņa teritorijā, darbojam. Un tad vēl Sātans cenšas iedvest, ka viņa nemaz nav. Viņš, es neesmu, manis nav. Un viņš tad tā kā cenšas padarīt cilvēkus uz materiālismu vērstus. Nu, ka cilvēki grib tur... Nu, ka viņiem nauda, manta, un ka viņi iet un cenšas, nu, ka tas ir dzīvē galvenais. Un viņa vēl tāda taktika, vai tad tu kaut kas esi, vai tad Dievs mīl tevi? Nu, lai tu aizdomājies, varbūt Dievs mani nemaz nemīl, vai varbūt es it nekas neesmu noņemt tāda tā. Un tad galvenie uzbrukumi, kādi notiek, tad ir... Tieši kalpotājiem, evaņģēlistiem, jo viņi, Sātana sitieni būs arī par jūsu ģimenēm, par jūsu, nu par visu, un par to nav jāuztraucās. Jo arī man bija tā, kad es taisījos braukt uz šo skolu, tā bija piekdienas vakars, un es uzrakstu vienam no saviem dēliem, un man sākās tā, tāda bombardēšana, nu tas bija, es pilnīgi apjuku, es domāju, nu, es nebiju tā gaidījusi. Bet, nu, tas ir normāli, tā kā dabīgi. Un sāka tur bombardēt, nu, bija tā apmēram, nu, kā mamma, kur tu esi iepinusies un kaut kas ar tevi tur notiek. Un tu jau, nu, pa tām naudām, ko tu tur esi iztērējis, tu būtu vasarnīcas nopirkusi. Es domāju, ak, šausmas, nu, man nebija tāds pilnīgi kaut kā, nebija gaidījis, bet, nu, jā, nu, tas ir normāli. Beigās mēs samierinājāmies, es uzrakstīju viņam, nu, tu tomēr esi mans mīļais dzāls, un šeit, jā, nu, tu esi arī mani mīļā mamma, jo, nu, mēs tā, nu, izlīdzinājāmies, bet, nu, tie uzbrukumi bija, jā, bet es stāvu lūkšanās, nu, par viņu. Tad ir arī tā, ir tā, ka Sātans var runāt caur dēmoniem, jo, kā arī ir raksturvieta, nepret, mums nav jācīnās pret cilvēkiem. Piemēram, ir kaut kāds cilvēks, kurš ir dzērājis vai kurš ir tur demonizēts. Un arī, kā piemēram, ir tā, ka ir psihiatriskā slimnīca, kur cilvēki ārstējās ar zālēm, bet ir ļoti daudzi no viņiem, iespējams, arī iztiktu bez šīm zālēm, jo viņiem trūkst tieši šī mīlestība. Nu, šī varbūt parunāšana ar viņiem, šī komunikācija, nu, daudziem tā ir, diemžēl ir tik ļoti daudz arī nu, vientuļu cilvēki ir, un, nu, kas jūtās tādi. Nu, mēs, kas esam Dievā stipri, mēs tā nejūtamies, jo mums ir, mēs esam satvēruši šo nu, Dieva roku, mēs turamies pie viņas, bet ir, diemžēl, ļoti daudz ir tādi vientuļu cilvēki, un liela daļa iztikt bez šīm zālēm.
Bet arī ja šis, nu, ja ir tāda lieta, ka viņš runā caur šiem cilvēkiem, tad nevajag sarunāties ar šiem dēmoniem, jo, kā arī Jēzus teica, viņš iet klusu, izej no viņa. Un tad ir tāds piemērs, ko es lasīju tādu grāmatiņu par Kronšu, tad tas Jāni, kad viņam bija ļoti, ļoti liela kalpošana, un tad, kad viņš sāka savu kalpošanu, pašā sākumā viņš tāds neliela auguma cilvēks bija, un viņu šis demonizētais cilvēks vilkājas matiem pa grīdu. Un viņš tāds maziņš, un, nu jā, viņam, jo tāpēc, ka šiem ļaunajiem gariem ļoti liels spēks ir pārdabīgs. Un viņš vilka, bet Jānis tikai sauca uz Dievu, sauca, lūdza Dievu, un kamēr viņš uzvarēja, kamēr atstājās šis ļaunais gars. Mums vajag liela drosmi. Mēs nevaram arī tā. Pirms Kronštats Jāņa bija lūdzis viens cits priestars, un viņš vienkārši bija mucis projām no šī cilvēka. Viņš nebija izturējis, bet bija, nu, aizbēdzis. Tā. Sātanam patīk, ja viņam pievērš uzmanību, ka kādreiz ir tā, kad, nu, piemēram, cilvēks kliedz, bļauj, bet nevienmēr tas nozīmē, ka tur no viņa iet ārā kaut kāda dēmoni. Un, lai mēs atšķirtu to, mums jābūt šai garu izšķiršanas dāvanai, kas ir ļoti svarīga. Tad ir vēl arī tādas kādas lietas, ko cilvēki ir darījuši un ko viņi paši ir no savas labas gribas izvēlējušies, kad ir šī asinsderība vai sātanisti. Un tādā gadījumā, ja mēs tādus, piemēram, satiekam vai gribam evaņģelizēt, tad tas ir pavisam smagi. Un tā nav vajadzīga, jo ir teikts, ka nebariet pērles cilkām priekšā. Bet viņiem ir tiesības uzturēties. Šajā vietā un šajā teritorijā. Un ir tā, ka kādreiz ir tādas pilsētas, kas arī ir smagas, kā piemēram arī mana Cernikava. Viņa ir ļoti smaga vieta, jo tur ir, vispār, jā, tur ir notikušas kaut kādas senatnē tādas, smagas lietas, kaut kādas slepkavības arī, bet es arī jūtu to atmosfēru, kad iziet, piemēram, uz ielas evaņģelizēt, ka viņa atšķirās, teiksim, no šīs, kur mēs arī ar brāli kādreiz staigājam šeit kaut kur, kur mēs esam jau izlūkuši, bet tā atmosfēra ir daudz smagāka. Tā, jā, un pie atbrīvošanas kalpošanas ir tā, kad arī mums šo cilvēki jādala no šiem teritoriālajiem gariem, jo ir tādi gari, kas sargā kaut kādu teritoriju, viņiem vienkārši ir tādas tiesības. Jo arī mēs šajā Lausa grāmatā lasījām, ka viņš izgāja šis cilvēks un ka viņš iegāja, kā es jau teicu, ļauno gara teritorijā, un tad ļoti grūti. Un par šiem cilvēkiem, kas ir atkarībās, piemēram, ir kaut kāda atkarība vai no vienalga kāda šīs atkarības, kā mēs zinām, ir daudz, bet, teiksim, ir tāda atkarība no dzeršanas. Un cilvēkam pa priekšu nāk domās. Viņam uzmācās domas vienreiz, uzmācās domas otrreiz, tad uzmācās trešoreiz un kamēr, tad ir šī glāzīte. Un ļaunie gari izgudro dažādas maldu mācības. Viņiem ir viens tāds, tā kā šī pozitīvā domāšana. Tu domā tikai pozitīvi, domā pozitīvi un tev viss būs labi. Tu domā tikai pozitīvi. Bet mums ir arī jārunā patiesība. Un patiesība nevienmēr ir patīkama. Viņa ir, ir tāda, ka kāda ir. Ir vēl tā interesanta tāda atziņa bija, kad ir kristieši, kas saņem tādu garu izšķiršanas dāvanu, un piemēram, tas ir tā, kad ir kaut kur kāda konference, bet viņš jau zina, viņš sajūtē, viņam ir jābūt tajā konferencē vai nav jābūt, jo viņam ir šī garu izšķiršanas dāvana, un arī, es domāju, arī šajā,
sakarībā, teiksim, tu tur uz kurieni tevi iet un, un kā, ka tev ir šī gara izšķirts dāvana ir, ir ļoti svarīgi. Nu, nu, tas palīdz cilvēkam ļoti, visiem jācenšās. Tā, visu, ne? Nu, tad te ir, nu, nu, pa tādām bailēm, kad, kad cilvēkam iedzen bailes, arī ļaunie gari, un tad, nu, nu, kas notiek ar ķermeni. Šim ķermenis no šīm bailēm, ka cilvēks atrodas tādā baiļas situācijā, tad ķermeni izpaužās kā, kā paralīze, tas var būt kuņģi slimības un sitās sirds. Un, un jā, ja, ja kristietis ļauj šīm bailēm, nu tad, tad sātans viņu var lietot un, un var viņu pārņemt. Un, un tad, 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 nu, nu, kā rakstīts arī šī mūsu, mūsu labā, labā vieta vēstule efeziešiem, kad, kad ir, ko mēs arī skatāmies jau ilgāku laiku un, un visādi analizējam, tad, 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 tad te ir rakstīts, kā, kā mums ir jādzīvo. Tas ir vēstule efeziešiem, sestā nodaļa, kuru mēs jau zinām no... No, no, no 11. panta, bruņojieties ar visiem Dieva ieročiem, lai jūs varētu pretī stāties velna viltībām. Un ļoti, ļoti interesants ir šis 12. pants, ļoti spēcīgs, jo ne pret miesu un asenīm mums jācīnās, bet, bet pret valdībām un varām. Un kā mēs zinām šajā nu, telpā, kas atrodas, nu, nu, kas arī ir, ir zeme, ir, ir šī... atmosfēra, tad ir sātana teritorija un tad ir Dieva teritorija, ja? Un šajā telpā, nu, kur cīnā, ir notiek cīņas, nu, par mūsu dvēselēm, kad, kad šajā telpā ir dažādas varas un hierarhijas, viņas atrodas. Šeit ir šīs tumsības pasaules valdnieki un, un ļaunie gari pa pasaules telpā. Un, un viņi ir ļoti spēcīgi, viņiem nav kā kristieši kādreiz izlaiši lūkšanas, jo viņiem liekas, nu, nu, tā, nu reālis neko nevar sataustīt, te jau nekā, nekā nav, kā sātans arī cenšas nu, iestāstīt, ka, ka, ka manis jau nav, es jau neesmu, bet, bet reāli mums ir, ka mēs to saprotam, ka mēs saprotam, ka reāli nu, tas notiek. Un, un tā, tā kā ļoti, ļoti, ļoti labi ir, ir, ir šī, šī vieta, un ka mēs to saprotam un katru dienu arī, arī pielietojam, ka mēs ņemam visus šos, šos gara ieročus, nu, kas aprakstīja šajā vēstulē efeziešiem no 11. līdz 18. pantam, ka mēs, mēs to varam izlasīt. Jā, un tad vēl drusku par eņģeļiem. No eņģeļas mums nevajag pielūkt, bet bieži, bieži vien ir tā, ka mums ir, eņģeļi ir, viņi ir, ir arī garīgas būtnes, un viņi, viņi ir, piemēram, kristiešiem, ir tā, ka tevi kāds pasargā. Nu, bija tāda liecība arī, kad bija cilvēks brāts mašīnā un bija bijis nu, melnais ledus uz ceļa, un vienkārši stūri nevar griezt, viņa nu, kaut kur iet, un viņš skatās, ka brauc jau virsū, nu, pretim nākošai mašīnai. Bet pēdējā brīdī it kā kāda roka, tad tevi nogrūž no tā ceļa nost, un, un šī, šī nu, tu esi, jā, un tajā brīdī viņš bija strīdējies ar savu sievu, bet viņš saka, ka mēs momentā salīdzinājāmies, jo mēs, nu, nu, tas ir vēl tāds pierādījums, nu, kad nevajag strīdēties, esam mīlestības pilni. Jo, jo mēs nezinām, kurā brīdī, nu, jā, kurā brīdī kādu uzbrukumu nāk. Un tad vēl arī nu, par šiem eņģeļiem, kad nu, ir tādi, nu, kā arī te jau brālis stāstīja, kad ir kādreiz nu, nu, cilvēks grib kaut ko sev tad tā kā izdarīt, un, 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 un nāk nu, divi zolīdi kungi, pēkšņi nezinu, no kurienes uzrodās, un, un viņi izglābi viņu, un, un tu skaties, nu nav viņu vairs. Un tāpat arī bija, ka mūsu mācītājs stāstīja tādu gadījumu, ka viņi kaut kur Latgalē bija kalpojis, un bija mašīna dubļos iestigus, un viņai nav kas izstumi, un viņa skatās, nu, tā kā neviena nav, pēkšņi nezinu, kurienes uzrodas divi, jā, vīrieši, un izstumi to mašīnu uz ceļa, bet viņi skatās atpakaļ, kur grib, tā kā viņiem,
pateikties, bet nav vairs neviena. Tā kā eņģeļi ir, un viņi arī ir, bet nu, viņi nav mums jāpielūdz, bet viņi palīdz mums. Labi, šoreiz visi paldies!